un sports centrs, kam piedāvā tiešo translāciju no Vidzemes ledus halas, kur šovakar tiksies divas vienīgās komandas, kuras pirms sezonas paziņoja, ka mērķis ir izcīnīt zelta medaļas, laukuma saimnieks Kurbats un arī viesi Mogo. Rudolfs Pruss ir izvēlējies spēlēt hokeju. Ieldot Tums Hartmans zonā, iespēja atklāt spēles rezultātu, bet neizdodas Hartmanim metiens. Darbam pēc hokejas, tieši tāpēc arī atgriezās viņš Latvijā, lai varētu mācīties skolā. Tagad iespēja Mogo komanda atvēr ripu raitums, bet Mogo komanda izvirzās vadībā. Vladimir Mamonov pirmais metiens nav sēkmīgs, bet pirmais pie atlākšās rips ir Elvis Želubovs un komandas un Latvijas čempionāta rezultīvākais spēlētājs. Panāk 1-0 Mogo komandas labāk, gūstot savus 19. vārdus 22. aizvadītojos mačos. Tieši viņš, pateicoties viņam, radās šīta komanda, kas ar labām sekmēm ir startējis Latvijas čempionātā. Pērni pagājušajā sezonā izcīnot bronzu. Tagad vēl viena iespēja Mogo komandai un Mārtiņš Oskars Freimans ātri dubulto pārsvaru un rezultāts jau 2-0 Mogo komandas laba augsta duša Kurbadam un Mārtiņam raitumam. Valters uztver tālu piespēlu savā aizsardzības zonā. Piespēlu uz priekšu, tā ir neprecīzi, bet Sapiņš savās kājās Mogo aizsardz un līdz ar to izdodas. Panāk 1-2 Kurbadam, izmantot pretinieku kļūdu. Samazinās deficīts līdz minimumam. Galkins vairs nemet, piespēlēja Macievski. Svirbuls ar saviepusēju turpik cīnīties mazākumā. Tagad Galkina metiens un lieliski nospēlē Henrijs Anšs. Pirmajā trešdaļā vairāk mums bija bezspēcīgs Mogo. Otrā, kad izdevās vispār aizķerties pretinieku zonā. Tagad Freimaņa metiens un 3-1 Mogo komandas labā. Realizēts skaidrskais vairākums ar šāvienu no zilās līnijas. Un Freimans gūst otros vārdus šajā spēlē. Līdz šajos 10 mačos Freimanim bija 2 vārdu gumi, bet tagad to skaitu ir izdevies dubultot. Atgriežas Bulītis laukumā. Tagad jau iespēja Mogo komandai izgaņas 1-1 un Ronalds Cinks nospēlēja izcili un panāk viņš 4-1 palicis, 1 pats viņš bija pret Mārtiņu raitumu, skaistu maņķistību un beigās atlikt tikai iesminot arī pretinieku vārtos un Cinkam 5. vārdu grūmus šajā sezonā. Raitums aiziet līdz pirmajai maņķistībai un tas Cinks jau ļoti skaisti iesludina arī tukšajos sanceņšu vārtos. Turpinās Kurbats spiedies, tagad gan arī pārstājas uz tukšu zonu. Mogo komandas atbild, vilkojot metiens un rip pie Mārtiņa Raitu. Hartmanim sāspēle uzbrucēja starpā, tagad Macievskis ietur pauzes pie zilās līnijas. Piespēle Hartmanim un viņš trāpa tuvajā devītniekam, gūst savus otrās vārtus šajā spēlē un panāk 2-4. Un tikai 18 sekundžu laikā Kurbats realizēs skatās kā vairāk un pēc brūkšu noraidījumu. Nepacīs piespēle neitrālajā zonā, bet pirmais pērības Vilkojts piespēle gar vārtiem un iespēja Andrim Siksnim un tomēr Mārtiņš Raitums izglābja savu komandu. Neizdevās līdz galam apstrādāt rību pēc Vilkojts piespēles Siksnim un tagad Galkins savā aizsardzības zonā vēl kolāk Kurbats. Zembergs sanāk piespēle izgaidus 1-1 skaiskajā mazākamā Zolomans un neizdodas viņam realizēt šo te iespēju. Teicams moments Kurbadam. Planētas labāko futbolistu atkal, 4. reizi. Mazāk gan par futbolu, jo šeit lieliski iespēja bija Sandim Zomanim, bet vēlreiz viņam neizdodas to realizēt. Bet viņa Rustams Begovs bija divi bijušie Rīgas Dinamo spēlētāji. Upīšu piespēli un izdodas Kurbadam, panāk 3-4. Ilgais mainnieks spiediens vainagojas panākumiem un pēc Jura Upīšu piespēles no aizvārts īstais Bruno Zābis. Jūšu stāls aiz pretinieku vārtiem. Atbrīvojas viņš no Freimaņa, tiek paslēdz metiem pozīcijā. Divas reizes uzmet no nērtās atvērienu. Ar abiem metieniem galā tiek Henrijs Anšs.
atbruņo viņu Limsbergs. Sago mētiens, Upīts vārta priekšā un neizdodas tomēr viņam izcelties. Vecāli galvenā tiesnešu roka. Gulē jau uzlēdz Henrijs Anšs, rīpa viņam bija aiz muguru. Turstams beigos, mierīgi nekur nesteidzoties. Šķērso neidrālo zonas, tiek līdz Kurbata zonā. Un Mogo komanda savā vienīgajā pretuzbrukumā pēc Kurbata varenā spiediena. Atjauno divu vārtu pārsvaru, iekrīt pamatīgi aizsardzībā. Kurbats nepiedodam šajā situācijā un nekur nesteidzoties devās priekšu Rustams Begovs bez nekāda lielā ātruma šķērso neitrālo zonu, bez pretestības ielauzās. Uzbrukuma zonā pa kreiso malu piespēlē gar vārtiem, kur viens pats Andris Sīkstis. Bet 10 sekundēs atspēlēt divus vārtus, tā jau būtu zinātniskā fantastika. Nav tas neiespējami, bet noteikti ļoti, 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 ļoti reti. Un īstenots Mogo komandai nosargāt šo te uzvaru. Patiesi liels bija Kurbata pārsvars pēdējās minūtēs. Izveidoja daudz momentu, ko starp spēlēja daudz skatiskajā vairākumā laukuma saimnieku.